Labdien, cienījamie skatītāji! Šodien Rēzekne uzvarēja nākotnes līgas piektās kārtas ietvaros tiekas Rēzekne pret Grobiņa sporta centrs. Sāksim ar Grobiņas komandas sastāvu. Numur 1 – Glebs Sopots, numur 4 – Kristians Rozentāls, numur 8 – Toms Guts, numur 10 – Arkils Tankus, numur 12 – Deivids Dobrecovs, numur 13 – Denīs Rāls Čeriņš, numur 15 – Roberts Meļkis, numur 17 – Emīls Knapšis, numur 19 – Roberts Pirkstiņš, numur 20 – Edgars Bitte, numur 21 – Jānis Jēkabsons. Maiņa numur 31 – Andrejs Ločmelis, numur 2 – Ivo Gaučis, numur 3 – Dāvids Duržiņins, numur 5 – Kārlis Pikšens. Galvenais treneris – Viktors Dobrecovs. Un ar skaļiem aplausiem sagaidām Rēzeknes komandas sastāvu numur 16 – Renāts Valters, numur 5 – Nikita Ilagovs, numur 10 – Antons Petrovs, numur 13 – Dmitrijs Borisovs, numur 14 – Edgars Vjalkins, numur 17 – Leonīds Truškovskis, numur 20 – Godvins Segla, numur 21 – Dmitrijs Silovs, numur 24 – Radions Timofejevs, numur 29 – Segun Gobelhan Vilson, numur 32 – Maksims Markušens, maiņa numur 1 – Aleksejs Maslabojevs, numur 4 – Ronalds Jerkis, numur 11 – Raivo Komuls, numur 18 – Vladislavs Troškovs, numur 22 – Augusts Ūdris, numur 25 – Renārs Paura, komandas treneris Gundars Silagais. Spēle atkalpo galvenais tiesnesis Jevgenijs Vaškovs, viņu asistē Ervins Velkers un Nikita Beloglazovs. Certais tiesnesis Vitalijs Poļakovs. Spēles inspektors Andrejs Sipailo. Rezultat!
Давай!
Давай! Резы! Резы!
Un visi kopā! Rezekne! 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 Thank you.
Ну ладно,
Ну, шапи! Гау, гау!
Thank you.
Thank you.
Pirmā puslaika kompensācijas laiks – 1 minūte. Pirmais puslaiks, rezultāts 0-1. Grobiņas sporta centrs labā.